Par Ziemassvētku tošanos liecina nevien sniegs Gaiziņkalna pakājē, bet arī gaismiņu virtenes un citas Ziemassvētku dekorācijas, kas parādās logos un pie mājām. Tāpat tojoties Ziemassvētkiem ievirdzas pilsēta, sākot ar dekorācijām uz ielu apgaismojumiem un beidzot ar pilsētas egli. Šogad jaunas dekorācijas ir Blaumiņa ielā, Sajēta laukumā, tāpat arī pati Madonas egle tikusi pie jauniem rotājumiem. Paldies arī iedzīvotājiem, kas rūpējas, teiksim, par saviem īpašumiem, daudzdzīvokļu mājām, privātu mājām, kur tiek pušots un braucot pa visu Madonu. Mums Madonis ir tīra, skaista sākopta un pusaut tiek izpušotas, izrotātas mājas pie mājām, eglītes izgaismotas. Tas rada tiešām ļoti labu noskaņojumu Ziemassvētku prieku. Jau vasarā tika ieplānots, ka jaunas un pavisam savādākas dekorācijas būs Sajēta laukuma strūklā, kas kļūsi par iemīļotu fotogrāfiju uzņemšanas vietu. Taču, diemžēl, dekorāciju ražotājs neturēja solīto vārdu un dekorācijas nepiegādāja laikā. Viņa neturēja vārdu, nevarēja piegādāt mums līdz konkrētā datuma, un tad mēs ķērāmies klāt paši saviem spēkiem, izdomājām ātri stundas laikā, ko mēs trūksim iekšā, un dienas laikā arī sagatavojām strūkokas elementus. Aizvadītajā nedēļas nogalē Madonā notika dažāda Ziemassvētku tēmai veltītas aktivitātes. Radošās darbnīcas, tirciņš, Ziemassvētku pasts, kā arī dažādi citi mākslinieciskie pasākumi. Manuprāt, ka cilvēkiem šie svētki Madonā jau ir kļuvuši pa tradīciju. Katru gadu pulks ir lielāks un pat slikti laika apstākļi nespēja vairs nobiedēt. Laikam kaut kas īpaši ir vajadzīgs tam bērnam priekam, jo tas jau visvairāk par ko priecājas, ka bērns priecājas. Tas ir kaut kāds brīnums, tādu lielu egli iededzināt un tāds svētka sajūta iestājas. Un mums Madonai vispār ir paveicies. Mums ir īsta dzīva eglīte un tā ir tāda lieta, kas ļoti īpaša. Arī Ziemassvētku pasta rūķiem Madonas valsts ģimnāzijā sestdiena bijusi darba pilna. Sūtīt vēstuli Ziemassvētku vecītīm bērni nākuši jaumaļām. Arī Ziemassvētku vēlmas bērniem ir atšķirīgas. Parasti grib kaut kādas lelles, kuras ir no kaut kādām multfilmām vai kaut ko tādu, bet nu ir arī bērni, kas grib kaut ko daudz mūsdienīgāk, tur planšetes un telefonus. Bet ir arī bērni, kur es zinu, ka ir tā, ka viņi neko nevēlas sev, bet viņi saka, nu, lai sala vecītis ir foršs un tāds mīļš un atsūta kaut ko vecākiem. Atzinīgi pilsētas dekorācijas novērtē arī paši madonieši. Protams, ka gribas, lai pilsēta ir smuka un tad vairāk nāk tā Ziemassvētku sajūta, bērniem ļoti patīk. Šogad ļoti atkal ir Madona papildinājusies ar dažādiem rotājumiem, kas tā ļoti patīkam jau sākot ar adventas vecītēm uz apļiem. Katrā ceļā jau kaut kāds jaunumiņš, tas tādu sajūtu rada cilvēkiem patīkam. Pilsētas eglas dekorēšana prasījusi aptuveni 5 stundas, un tajā sakārto virtuņu garums ir aptuveni 1 km.